Re, viss ēters ir te! Bet no 1. septembra Rīgā 4 maršrutos autobusi tiks nomainīti ar trolejbusiem. Tas tiks darīts ar šoferu nepietiekamā skaita dēļ. Rīgas satiksmes sola, ka pasažieriem šo izmaiņu dēļ sarežģījumu nebūs. Arī par to Madara Līcīte. Pirmā autobusa maršrutā Centrāltirgus Bērdu ciems no septembra kursēs 31. trolejbus. 5. autobusa maršrutā Centrāltirgus Meža ciems kursēs 35. trolejbus. 14. autobusa maršrutā Centrāltirgus Meža ciems kursēs 34. trolejbus. Kā arī atgriezīsies 20. trolejbus, kas kursēs maršrutā Latvijas Universitāte televīzijas centrs. Ņemot vērā, ka reizos dosies īsie trolejbus, kuriem ir arī dīzeļdzinēji, tiks paaugstināta kustības intensitāte. Sākot no Alfas, zaļinām šo sabiedrisko transportu un vēl divi maršruti, līdzīgi kā 4. trolejbus maršruts centra daļā vairāk nebrauc ar iekšdedzes dzinēju palīdzību. Uzņēmuma vadītāji norādīja, ka lēmums pāriet no autobusiem un trolejbusiem pieņems, lai ne tikai uzlabotu vides situāciju, taču galvenokārt šoferu trūkumu dēļ. Mēs konkurējam ar visiem pārējiem uzņēmējiem un pārējiem sabiedriskā transporta pakalpojumu sniedzējiem, kuri var piedāvāt varbūt labākas darba nosacījumus vai labāku, būsim godīgi, darba algu. Savukārt trolejbus vadītāji tiek gatavot uzņēmumā un viņiem nesot plašas darba vietas citos uzņēmumos. Rīgas satiksmes spēj nodrošināt reisu izpildi un nav gadījumu, ka vadītāju trūkumu dēļ būtu jāceļ kāds reiss. Taču nākotnē situācijai pasliktinoties, šādu iespēju izslēgt nevar. Gaidāmās izmaiņas pasažieri vēl nav pamanījuši, taču norāda, ka vēlētos, lai transports kursētu biežāk. Nu, nezinu, vajag pārbaudīt, vai kādu laiciņu, lai saprast, kas vispār būs no tā visa. Uzņēmumā uzsver, ka no pārējais no autobusiem uz trolejbusiem iedzīvotāji iegūs arī tādēļ, ka to galapunkts būs pie Centrāltirgus Gogoļielā, tādējādi pasažieriem būs iespējams ātrāk nokļūt Rīgas centrā. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.